Tava televīzija no sirds, LNT un apdrošināšanas sabiedrības BTA e-polise ar atbildību par Latvijas nākotni piedāvā. Iedomājies, kā tas būtu, neviena mākoņa tīrs rīts, brīnums zila debes mala, labais vārdiņš pasacīts. Iedomājies, kā tas būtu, nevienas asariņas vairs, dari visu, ko vien vēlies, par brīnumu reiz kļūsi. Iedomājies, kā tas būtu, iedomājies, kā tas būs, visi sapņi piepildīsies, visas bēdas liekas kļūs. Iedomājies, kā tas būtu, pasaulē bez asarām, visur lejas prieka upes, mūžam neizžūs. Tava televīzija no sirds, LNT un apdrošināšanas sabiedrības BTA e-polise ar atbildību par Latvijas nākotni piedāvā.